Natālijai ir 23 gadu, un pēdējos 5 no tiem viņa veido blogu Natāšas Adventure, jeb Natāšas piedzīvojumi, kurā angliski stāsta par ikdienas dzīvi Krievijā. Sveiki, mani sauc Natāša, es esmu no Krievijas, un šīs ir mans kanāls par Krieviju un Krievu valodu. YouTube Natāšā ir 372 tūkstoši skatītāji. Salīdzinājumam, Latvijas televīzijas ziņu dienestam tur seko 52 tūkstoši cilvēku, influencerai Evelīnai Pārkerei 70 tūkstoši, dziedātājiem Laurim Reinikam 85 tūkstoši. Varētu influencēt un dzīvot zaļi. Taču Natāšas viedoklis pārāk bieži bija pretējis Krievijas oficiālajai politikai, un viņa negribēja klusēt. Kādēļ mums Krievijas cilvēkiem nepatīk mūsu valdība? Tādēļ, ka mēs jūtamies nedroši un maldināti. Tādēļ meitenei nācās pamest dzimteni, un tagad savus video viņa veido no Gruzijas, kur arī notiek mūsu saruna. Это было ещё в 2018-м. Tas bija 2018. Gadā vienkārši man patika stāstīt par sevi, par Krieviju un gribēju uzlabot savas angļu valodas zināšanas. Izveidoju YouTube kanālu, kurš sākumā saucās Jēraša. Tur bija par Krieviju, par kultūru, pirmais video par jaunā gada sagaidīšanu, tad par iešanu uz kino Krievijā, gribēju stāstīt par savu valsti. Blogu Natāša sāka veidot īsti pēc tam, kad bija kā apmaiņas studente gadu pavadījusi ASV. Un gribot negribot, viņa daloties pārdomās ar sekotājiem, sāka salīdzināt dzīvi Krievijā un Rietumos. Mums ir internets un atvērtākā pasaules uztvere. Mēs redzam, kā cilvēki dzīvo citās valstīs un kā vajadzētu dzīvot. Un tad sākam domāt, kādēļ mūsu valstī tā nedzīvo. Un tad sākam apšaubīt šeit notiekošo. Mūsu izglītība ir ļoti novecojusi. Es pati to izjūtu, kad apmaiņas programmā studēju ASV Minnesotas universitātē. Pēc tam 2020. Gadā, kad Chabarovskā sākās masu mītiņas, un es gāju uz tiem mītiņiem Chabarovskā un rādīju tos savā videoblogā. Bija video, kas pilnībā veltīts protestiem, skaidroja par to, kādēļ tie notiek. Bija arī tāds, kur vienkārši staigāja nejauši nokļuvu protestos. Es vienmēr dalījos ar šiem iespaidiem un vairs nevarēju vienkārši runāt par Krievijas kultūru un sadzīvi, neskarot šīs lielās problēmas. Par kultūru Rosiju gavarīt bez kaķihta problēma. These are videos from protests. Citos video viņi saviem sekotājiem stāsta par protestiem Krievijā pēc Navaļnija aresta. Protams, tad arī sākās komentāri, ka esmu rietumu apmaksāta, ka apzināti nomelnoju Krieviju, rādu tikai atkritumus, briesmīgas vietas, drūmi pelēkas mājas, kaut arī tā vienkārši bija vieta, kur es dzīvoju. Galvenokārt jau atsauksmes no sekotēm bija patīkamas. Negatīvās saņēma no krieviem, jeb tās krievu daļas, ko sauc par vatņikiem. Viņi uztēja, lai es rādu tikai pašu labāko, nerunāja neko sliktu par Krievijas politiku. Bija arī negatīvs no daļas ārzemnieku, kuri tic, Krievi ir citadele tradicionālajām vērtībām, tas, ko Putins cenšas iestāstīt, un ka es kaut kā daru kaunu Krievijai. Par spīti tam Natāša turpināja veidot blogu cerībā, ka Krievija nostāsies uz demokrātiska ceļa. Pagājušā gada 24. Februārī šīs cerības sabruka. Es, protams, biju šokā, bet joprojām nesapratu. Pieļāvu, ka Kremlis mēģina iebiedēt Ukrainu un griezīs tankus atpakaļ. Bet nē, atkal kļūdījos un karš iet jau vairāk nekā gadu. Es neaizbraucu uzreiz pēc kara sākuma, bet tikai 6 mēnešus vēlāk. Tādēļ man ir arī pieredze dzīvot tajos apstākļos Krievijā, kas aizvien vairāk aizveras ar pasaulē, kur arvien vairāk banneru ar Z burtu, kur bija arvien bailīgāk atrasties.
Valdība cenšas mums uzspiest to sajūtu. Es runāju par reklāmas plakātiem. Tos redzot, pārņem nevarības sajūta. Tas ir autoritārās iekārtas izmantots instruments. Viņi grib likt tādiem cilvēkiem kā man, justies, ka es ar savu pārliecību esmu viena pati, ka valdība un visi apkārtēji atbalsta Z plakātus, bet es zinu, ka tas tā nav. Ziniet, visbailīgāk bija pirmos mēnešos, kad karš tikko sākās, februāris, marts, aprīlī. Es mēģināju izvērst kādas mazas aktivitātes, līmēju pretkara uzlīmes, rakstīju grafītī. Man sākās panika, jo manas darbības būtībā kvalificējas kā krimināla pārkāpums par armijas nomelnošanu. Atceros pirmo reizi, kad ieraudzīju uz Habarovskas autobusa uzlīmi ar Z burtu. Piegāju un plēsu nost. Cilvēki skatās tādi apjukuši, ko viņi tur dara. Man šķiet, viņi vēl pat nezināja, ko īsti tas Z burts simbolizē. Citā reizē vadītais izlaca no autobusa un sāka bļaut uz mani. Ko tu dari? Bet tad iekāpa atpakaļ un aizbrauca. Tad man atkal bija baila. Ja nu pieturās ir kameras un mani izskaitļos, bet nē, kaut kā veiksmīgi. А что если там камеры были на остановке и меня вычислят, но как-то нет. So I bought spray paint and Nopirku krāsas baloniņu un izgāju naktī ārā. Uzpūtu vienu uzrakstu nē karam uz tādas kā sētas un vēl vienu uz veikala. No rīta aizgāju un uzraksts tur bija, bet pēc 3 stundām atgriezos un tas jau bija aizkrāsots. Un tas atkal lika just bezcerību. Pēc tam man bija lielas dusmas uz cilvēkiem, kas notic tai propagandai. Es ļoti niknojos, strīdējos ar cilvēkiem internetā, mēģināju skaidrot, mēģināju arī ar vecākiem strīdēties. Viņi man nav ļoti pārliecināti Putina atbalstītāji, bet vienkārši klusē, jo vēlās, lai viņiem ļauj mierīgi dzīvot. Krievijā ļoti daudzi cilvēki distancējās no politikas, viņiem nav nekādas aktīvas sabiedriskās līdzdalības pieredzes, viņi neiet uz mītiņiem, netic tiem, neiet balsot, jo viss tā pat izlemts. Tādēļ tipiskākā atbilde bija, ai, ko tu tur runā, tā ir politika, mēs negribam par politiku. Viņa man nepiekrīt, es mēģināju skaidrot, kas ir Putins, kāpēc līdz tam nonācis, ka nav normāli, ka viens cilvēks tik ilgi ir pie varas. Mamma man atbildē ar frāzēm, kas ir vienkārši izņemtas no Kremļa propagandas. Viņa saka, tur taču banderovci. Viņas pasauli uztver veido propaganda. Bezcerības un atstumtības sajūta galu galā kļuva nepanesama, un pagājušā gada augustā Natāša emigrēja uz Gruziju, lai turpinātu savu blogu veidot no turienes. Es jau sen ar vecākiem nedzīvoju kopā. Viņi izbrīnījās, ka gribu pārcelties uz Gruziju. Es centos paskaidrot savus iemeslus, bet viņi tādi – nu labi, dari kā gribi. Kad pirms prom braukšanas aizbrauc pie viņiem atvadīties, mamma drusku žēlojas. Nu jā, aizbrauksi, vairs mūs neapciemosi. Es teicu, ka negribu atgriezties Krievijā. Viņi kaut kā normāli uztvera. Kā normāli? Nebija jau lielas izvēles, uz kurien varu aizbraukt. Šeit man jau bija draugi. Bija vēl variants Turcija, kur arī atviegloti uzturēšanas noteikumi Krievijas pilsoņiem. Vispār es nākotne vēlētos studēt kaut kur ASV vai Eiropā, bet neesmu vēl izlēmusi. To es vēl pagūšu. Gruziju man ļoti gribās izpētīt. Te man ļoti patīk. Šeit šķiet tā pierastāk, varbūt tādēļ, ka Gruzijai arī ir padomju pagātne, te arī ir hrušovkas, un viss šķiet kaut kā pazīstams un vienkārši. Šeit ir arī ļoti daudz Krievijas emigrantu pasākumu un mītiņu. Man patīk tā liberāla gaisotne, tādēļ ļoti gribēju šeit uz Gruziju. Natāša atradusi dombiedrus citu krievu emigrantu vidū, kas protestē pret kāru un cenšas palīdzēt Ukraiņiem. Taču vietējie gruzīni pret iebraucējiem no Krievijas izturs ar aizdomām. Meitene neslēpja, reizēm tas liek justies slikti. Bet lai vai kā, es labāk jūtos slikti Gruzijā, nevis Krievijā.
Mani pat pārsteidz, ka esmu Grūzijā nodzīvojusi jau pusgadu, bet tikai tagad sāku pamanīt, ko negatīvu grūzīnu attieksmē. Un uzreiz teikšu, tādu gadījumu nav daudz. Negatīvais galvenokārt ir interneta komentāros un grafīti uz sienām. Droši vien tikai tagad atgūstos. Sākumā man bija eiforija no Grūzijas, es varēju izdzīvot savas baiļu emocijas, atgūties, ka vairs neesmu Krievijā, ka šeit esmu drošībā. Vienīgais negatīvais incidents, kāds man bija, tas bija Batumi pilsētā no viena vīrieša, kurš pienāca mums ar draudzeni klāt un asi aizrādīja. Nu labi, jums krieviem te Batumi bez kara. Bet tas ir arī vienīgais tāds gadījums. Te nav bijušas tādas reizes, kad man atteiktu, nē, mēs ar tevi nerunāsim krieviski vai angliski. Ņemot vērā visas sāpes, ko Krievija nodarījusi Grūzijai, mūs šeit uzņem pat ļoti maigi, varētu arī skarbāk sagaidīt. Tāpēc man ir liela cieņa pret Grūzīnu tautu. Viņiem, protams, ir trauma, sāpes, bet tai pašā laikā viņi izturās ar cieņu, jūtu ļoti lielu pateicību Grūzijai. Tas trauma desi korpis uztūt, boļišu iest, no viņi kā tas čestju sebe vidūt. Mnie zdies... Man šeit patīk. Labāk es dzīvoju šeit nekā Krievijā, kur mani var iesēdināt, kur man jāskatās uz tiem zēburtiem. Un pats galvenais – cilvēki. Es pazīstu un saprotu Grūzijas cilvēku vērtības, ko viņi nesen protestos nosargāja. Un Krievijas emigranti šeit galvenokārt ir pret karu, tad arī viņi ir aizbraukuši. Un man ir patīkami būt kopā ar tādiem cilvēkiem. Krievijā arī, protams, ir cilvēki, kuri ir pret karu, bet tur viņus neredzi. Jo viņi nevar paust savu viedokli, tādēļ psiholoģiski man te ir labāk. Grūzijā regulāri notiek krievu emigrantu rīkoti pretkara mītiņi, bet tie parasti ir salīdzinoši maz apmeklēti. Kas attiecās uz mītiņiem, es patiešām gribētu, lai uz tiem iet vairāk cilvēku. Es vakar biju uz krievu komiķa stand-up izrādi, tur bija ļoti daudz cilvēku, galvenokārt krievi un krievvalodīgie. Un es kāreiz iedomājos, cik daudz no viņiem iet uz pretkara demonstrācijām. Varbūt trešdaļa? Cerams vairāk. Es domāju, daudzi joprojām baidās, ka viņus piefiksēs krievu spēcdienesti. Bet tā jau ir paranoja. Iespējams, cilvēki neredz jēgu, viņi domā, ko es te protestēšu. Ļudzi nevidēt smyslu. Viņi domāt, nu šo jau būtu protestovāt šeit. Mēs tā kā pozīcija, šo jēs smyslu protestovāt. Mana pozīcija ir jāprotestē, lai vai kur tu atrastos. Tādējādi es nevien paužu savu aktīvo pilsonisko pozīciju, bet arī parādu vietējiem cilvēkiem un arī saviem tautiešiem, ka mēs neesam vieni. Ir cilvēki, kas mēģina protestēt citos veidos, piemēram, ziedojot Ukrainai. Cilvēkiem Krievijā nav izstrādājies paradums mītiņos paust savu nostāju, jo šāda iespēja saknē tika apcirsta. Viņi nesaprot, ka tas ir kā pašsaprotama lieta, līdzīgi kā zobus tīrīt katru dienu, tā arī demokrātijā. Tiklīdz kā kaut kas nepatīk, jāiet un jāsaka skaļi. Rietumos arī nav krievu opozīcijas līdera, kurš varētu apvienot cilvēkus. Baltkrieviem ir Tihanovska, mums, Navaļnijs sēž, Jašins sēž, ir tādi bijušie oligarhi kā Hodorkovskis un Čičvarkins, bet viņi kaut kur rietumos apgrozās savās aprindās. Iespējams, ja Navaļnijs vai Jašins būtu brīvībā, viņi varētu cilvēkus labā nozīmē mobilizēt. Savā ziņā esam te palikuši bez ģimenes, bez cilts. Natāša gribētu atgriezties dzimtenē, bet tuvākajā nākotnē šādu iespēju neredz. Es ļoti baidos, ka varētu nokļūt cietumā. Es nezinu, vai pret mani ir krimināla lieta. Visticamāk nē, bet savos video esmu pateikusi tik daudz lietas, kas skaitās likuma pārkāpums. Nosaucu Krieviju par teroristisku valsti, salīdzināju Putinu ar Hitleru, vēlēju Krievijai zaudēt karā. Pie tā visa var piesieties, tādēļ es neatgriezīšos Krievijā. Es ļoti gribētu filmēt blogu par ceļošanu pa Krieviju. Tālajos austrumos vēl ir tik daudz reģionu, kuras vēlētos pabūt. Teorētiski es varētu palikt Krievijā, kā citi angliski runājošie krievu blogeri arī izdarīja. Nerunāt par politiku, bet filmēt tikai video par dabu un ko tādu, bet morāli man tas būtu neizturami – klusēt. Tādēļ jā, nevaru atgriezties gan drošības, gan morālu apsvērumu dēļ. Jā, es nevaru i za bezpečnosti, i prosto morāļu.
I hope that this horrible war will end as soon as possible. Es ceru, ka šīs šausmīgais karš beigsies pēc iespējas drīzāk, ka Putina režīms kritīs, ka Krievija maksās Ukrainai reparācijas un varbūt tad mēs beidzot iesim demokrātijas virzienā. In the democratic direction. I hope so. Goodbye. Pakapa. Uz redzēšanos. Atā.